beidzot vajadzētu finansēt bērnu dārza pedagogu no 1,5 gada vecuma algas. Un tas, ka iekšējā drošība ir ārējās drošības stūrakmens, es uzskatīju, ka tas ir gaužām par maz. Ir vērtība pamats, kas atspoguļo to, ka ģimene ir ārkārtīgi būtiska un svarīga. Kā arī noteikti šo palielinājumu lielāku, tas nedrīkst būt mazāks nekā iepriekšējā gada indeksētās pensijas. Gan priekšlikumi, kas saistīti ar investīciju piesaisti valstī, gan ar ekonomisko izaugsmi, gan arī ar sociālajiem jautājumiem. Ņemot vērā, ka viens no galvenajiem jautājumiem šobrīd Latvijā tas ir situācija izglītība un konkrēti skolotāja pedagoga prestižu profesijas pacelšanai sagatavoja 9 priekšlikumi, kur faktiski sniedz Latvijas izglītības un zinātne izglītības darbinieku arotbiedrība par pedagogu algas pacelšanu, zinātne darbinieku algas pacelšanu, par to, ka beidzot vajadzētu finansēt bērnu dārza pedagogu no 1,5 gada vecuma algas, šobrīd to dara tikai pašvaldības. Un kopā ar kolēģi, Saeimas deputātu Kristapu Krištapānu, mēs sagatavojam priekšlikumi par finansējumu piešķiršanu, lielāku finansējumu piešķiršanu Paralimpiskajai komitejai, kā arī līdzekļu piešķiršanu metu konkursam un projekta izstrādei jaunā olimpiskā centra Paralimpiskajai komitejai. Zeme jau piešķirta jau sen, bet par pēdējiem gadiem nekas tur nenotiek. Šobrīd valsts iekšējā drošība ir viena no galvenajām prioritātēm. Un tādēļ frakcijas vārdā es sagatavoju un iesniedzu budžetu grozījumos šos te svarīgos, manuprāt, jautājumus par policistu un ugunsdzēsēju algu celšanu. Šajā budžetā bija jau paredzēts 10% pielikums atalgojuma jautājumiem, bet es uzskatu, ka pie šī brīža inflācijas un pie šī brīža iekšējās drošības un ārējās drošības situācijas, un tas, ka iekšējā drošība ir ārējās drošības stūrakmens, es uzskatīju, ka tas ir gaužām par maz, tādēļ policistu un ugunsdzēsēju atbalstam tika iesniegti šie te grozījumi, kur paredz 10% pieaugumu atalgojumam. Mīļie draugi, mans priešlikums budžeta pārdalē ir sakrālā mantojuma un kultūras mantojuma stiprināšanai, proti 3,7 miljoni, kas ir atvēlēti sabiedriskam mēdījam, 1,5 miljonu novirzīt pilsētas sejai, kas ir pilsētu sejai, kas ir arī sakrālais turisms, lai atjaunotu baznīcas, lai veicinātu arī sakrālo turismu, kā arī tas ir vērtība jautājums, jo Latvijas medijas ir institūcija, kurai būtu objektīvi jārūpējās par sabiedriskās domas veidošanu un atspoguļošanu objektīvi. Un, kad mēs vācam paraksus ģimenes vērtību nostiprināšanai satversmē, tad Latvijas medijas neobjektīvi atspoguļoja informāciju un tādā veidā arī mēs nevarējām izdarīt savu uzdevumu pilnā mērā un iesaistīt Latvijas iedzīvotājus. Tāpēc būtu pilnībā godīgi un lūdzu kompromisu, ka 3,7 miljoni, kas atvēlēti ir medijam, varam novirzīt baznīcai, kas būs ne tikai sakrālām mantojumam, kultūras mantojumam uzlabot pilsētas tēlu, bet arī vērtību jautājumu, jo katra baznīca ir vērtība pamats, kas atspoguļo to, ka ģimene ir ārkārtīgi būtiska un svarīga Latvijai. Esmu iesniegusi 10 priekšlikumus par patiešām fundamentālām lietām. Pirmais, tie ir mūsu seniori, atjaunot piemaksas par uzkrāto darba stāžu līdz 1995. Gada beigām. Otrais, personas ar invaliditāti un minimālo pensiju saņēmēji. Kā zināms, viņiem būs palielinājums no 1. Jūlija, es iesniedzu priekšlikumu no 1. Janvāra. Kā arī noteikti šo palielinājumu lielāku, tas nedrīkst būt mazāks nekā iepriekšējā gada indeksētās pensijas. Un trešais – veselības aprūpe. Palielināt atalgojumu medicīnas darbiniekiem, jo mēs tiešām medicīna ir katastrofas priekšā, akūti trūkst ārstu
medmāsu, palielināt finansējumu ģimenes ārstiem, lai nodrošinātu trešo darbinieku, un kompensējamiem medikamentiem novirzīt papildus līdzekļus, jo tiešām medicīna ir tā, kas šobrīd ir jāglāb, pretējā gadījumā pakalpojumu kvalitāte samazināsies un rindas tikai palielināsies. Partija Latvija pirmajā vietā ir iesniegusi daudz priekšlikumus 23. Gada budžetam. Gan priekšlikumi, kas saistīti ar investīciju piesaisti valstī, gan ar ekonomisko izaugsmi, gan arī ar sociālajiem jautājumiem. Mēs esam gribējuši atbalstīt pabalstu piešķiršanu par katru jaunpiedzimušo bērnu. Tātad katrs bērns, kas piedzimst ģimenē dotu 5000 eiro, tas būtu ievērojams atbalsts, un esmu pilnīgi pārliecināts, ka bērnu dzimstība valstī palielinātos, jo pagājušā gadā piedzima valstī tikai 15,5 tūkstoši bērni, tas ir uz pusi mazāk nekā to cilvēku skaits, kas pagājušajā gadā nomira. Bet, diemžēl, visi šie priekšlikumi, kas saistīti gan ar sociālajiem, gan ar ekonomiskajiem jautājumiem, netiks atbalstīti, jo Kariņš paziņoja, ka neviens opozīcijas priekšlikums netiks ņemts vērā, un valdošā koalīcija balsos pret visiem šiem priekšlikumiem. Tā kā, diemžēl, tā ir pirmā reize, kad opozīcijas priekšlikumi vispār praktiski netiks izskatīti. Tā kā žēl, Kariņa kungs, kad jūs esat teikuši, ka sadarbosieties ar opozīciju, bet tagad, principā, jūs balsosiet pret visiem šiem priekšlikumiem. Tā kā es ceru, ka Latvijas tauta izdarīs pareizu novērtējumu visam tam, kas būs saistīts ar šī gada budžetu un ar Kariņa valdības darbu.